Re! Viss ēters ir te! Šodien notiks atvadīšanās no izcilās latviešu aktrises Sausmas Ziedonis Kantānis. Tā norisināsies pulksteni vienos Dailes teātra stikla zālē, un tajā piedalīsies aktrises tuvākie cilvēki un līdzgaitnieki. Aktrise vēl pagājušo gadu nosvinēja savu 80. Dzimšanas dienu, un toreiz enerģijas un prieka pilnas ar Rīta Panorāmu stāstīja, ka radus un draugus uz kopā būšanu visticamāk aicinās tikai vasarā. Pieminot aktrisi un viņas spilgto personību, aicinām ieskatīties pāris spilgtākajos mūsu raidījuma pēdējās sarunas mirkļos. Pastāstiet, kā jums sokās? Es nevaru teikt, jo neviens neticēs. Ļoti labi. Ļoti Kāpēc labi. Neticēs? Es viss, man tā liekas, dzīvē. Nu, nedabūju to, ko gribēju, bet es esmu samierinājusies. O, tā ir māksla. Nedabūt to, ko tu esi uzstādījis kā mērķi, bet samierināties. Māksliniekam ir jābūt egoistam, jo māksla un jebkura joma, kurā tu darbojies, sevi ir jādod 100%. Pilnīgi jādod viss. Tāpēc man bija jāizvēlas. Man bija dilēma, ka man bija jāizvēlas vai nu mākslā 100% vai ģimenē. Nu, es izvēlējos ģimeni. Par aktrises ģimeni un balstu pēdējo gadu laikā bija kļuvusi viņas sirdsdraudzene, ārste Ingrīda Circene. Abas sarunas laikā izrādīja kopīgi iekopto dārzu un stāstīja par ceļojumiem, kuros labprāt devās. Tā piemēram, pirms mūsu sarunas viņas nesen bija atgriezušās no ceļojuma uz Franciju. Mēs aizgājām uz teātri, bijām arī uz šitām kankānietiem, kas dejo. Nu, viss. Pa pilnu programmu. Un iedomājieties, triumfa arpa ietīta lupatās. Es teicu, redz, kas mākslu nevar radīt, tas to veco mākslu. Iet ir lupatās un atkal mākslu. tas bija. Un nācām pa vakarā pa Elīzijas laukiem. Tumš līs un mēs ar Ingrīdu tādā tumsā. Nu, tur daudz kilometri ejam un es domāju, ak, Dievs. Šitas skaistumas ir jāiesūc, tad var dzīvot daudz laika, gadu var dzīvot vismaz, tad atkal jāuzpildās. Jāuzpildās ir ar skaistumu. Tolaik aktrise atklāja, ka nākotnī īpaši neplāno un vienkārši bauda dzīvi. Bet visus tos, kurus ikdienā nodarbina neskaidrība par savu nākotni, viņu mudināja ielūkoties sevī. Jo visas atbildes ir tevī. Visas cilvēkam. Un tu pasaki... Man tagad nav laika to lietu risināt, bet tik pa laikam atgādinu. Dari, zinām. Es pat skolā, ka bija sarežģīta problēma. Es teicu, Ausma, atrisini. Man tagad jāmāc bērniem šo to, bet tu domā par to. Un man atnāk. Tevi. Viss ir tevi. Un viss atbildes tevi. Uzticaties. Nemeklējiet kaut kur.